Re, viss ēters ir te! Jebkādi grozījumi likumos, lai mazinātu alkohola patēriņu sabiedrībā, Latvijā allaž saskars ar milzu pretestību no ražotāju un tirgotāju lobby. Tikmēr statistika ir skaudra. Latvija dzeršanas ziņā ir viena no līderēm pasaulē. Tā ir peļņa ražotājiem un tirgotājiem, bet tās ir arī neskaitāmas ģimeņu traģēdijas un salaustas dzīves, kā arī slodze veselības aprūpes sistēmai. Kā mazināt alkohola radīto postu, pētīsim sabiedrisko mediju projektā Zeme, kur dzer. Šovakar par to, ko un cik dzer Latvijā. Turpina Tīna Sidoroviča. Zeme, kur dzer. Nesen mikroblogošanas vietnē Twitter bija lasāms kāds skolotājs ieraksts. Viņai skolniece vaicājusi, ko darīt, ja bērns mīl savus vecākus, bet ļoti grib, lai viņi beidz dzert. Šis ieraksts izraisīja plašāku diskusiju. Alkoholisms, it īpaši, ja to nepavada ne fiziskā, ne emocionālā vardarbība, ir par daudz normalizēts mūsu sabiedrībā, vēl joprojām. Alkoholisms ir daudz nelaimu cēlons. Man ir daži draugi šāda problēma. Skumie, kamēr dzīve šādiem cilvēkiem neiespēs pati pa pēcpusi, nekas nemainīsies, lai kā gribētos palīdzēt. Alkohols bija, ir un būs. Jā. Un kāda izvēle izdara es. Lietas kļūst bīstamas tad, kad mēs to normalizējam. Tad, kad dzeršana ir lietošana, ir norma, tad jāsāk ir uzmanīties. Ar Svetlanu, kura ir nedzeroša alkoholiķi jau 24 gadus, tiekamies viņas darba vietā slimnīcā Ģintermuiža, kur viņa strādā ar bērniem psihiatrijas nodaļā. Viņa savā ikdienā redz gan cēloņus, gan sekas alkoholismu un citu atkarību problēmai Latvijā. Nekad jau nebūs viena pareizā atbilde. Varbūt kādā ģimenē tas ir vispār, tam nepievērš vispār uzmanību, un tas nav nekas, jā, bet citā atkal, Tā, tas mežezers, jā, viņš jau no 3 gadu vecuma iemācam skandināt. Jā. Statistika liecina, ka 2020. Gadā Latvijā vidēji viens cilvēks vecumā virs 15 gadiem izdzēris 12,6 litrus alkohola. Vairumā, ja 5,7 litri, ir tieši stiprais alkohols, kura patēriņš pēdējos 10 gados pieaudzis par 2 litriem. Ar to atšķiramies citu valstu vidū, kur dzer vairāk alu un vīnu. Mums ir tradicionāli, mēs lietojam vairāk stipros alkoholiskos dzērienus. Un gandrīz pusi no visa alkohola patēriņa ir stipri alkoholiskie dzērieni, kas faktiski arī ir tie, kas ātrāk un veicina šo te alkoholu atkarību daudz straujāk nekā no viegliem alkoholiskiem dzērieniem. Lūk valstis, kur izdzerts visvairāk alkohola uz vienu iedzīvotāju – Krievija, Francija, Čehija, Austrija un pirmajā vietā – Latvija. Dati iegūti pirms pandēmijas, kad cilvēki biežāk ceļoja, un Latviju par ceļojuma galamērķi nereti izvēlējās tieši lētā alkohola dēļ. Nozare uzskata, ka šis aspekts jāņem vērā rēķinot vidējo patēriņu, un tad Latvijā viena cilvēka izdzertais būtu mazāks – 11 litri. Joprojām daudz, bet tad mēs nebūtu dzeršanas līderi. Kā vienu no risinājumiem alkohola patēriņa mazināšanai, eksperti min cenas paaugstināšanu. Diemžēl, lai kā mēs runājam un kā alkohola tirgotāji pastāv uz to, ka ja mēs tur pacelsim cenas, tad plauks un zels nelegālais tirgus. Nav liela daļa cilvēka, kas iet nelegālās tās saucamās točkās un iegādājas alkoholu. Plāns dzeršanas mazināšanai, kam vajadzēja jau darboties, iestrēdzis ministriju gaitaņos. Nav īstenota neviena no iecerēm, ne par akcīzes nodokļa palielināšanu, ne reklāmu un mārketinga akciju ierobežojumiem. Arī iecere samazināt alkohola tirgošanas laiku veikalos pagaidām apturēta. Pārāk liels nozeres lobijs vai politiskās gribas trūkums, kas kavē mazināt alkoholismu postu, to turpināsim skaidrot. Tīna Sidoroviča, Ainis Kupčs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.